Valsts policija sākusi kriminālu procesu par Bauska apgāzto pieminekli aizstāvjiem pret otrreizēju padomju okupāciju. Policija informāciju par nodarījumu saņēmusi agrā pirmdienas rītā. Krimināla process sākts par noziedzīgiem nodarījumiem pret vispārējo drošību un sabiedrisko kārtību. Pašvaldība par saviem līdzekļiem plāno piemineklu uzstādīt vēlreiz. Vairāk stāsta Diana Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Kurš nogāzis pieminekli Latvijas aizstāvjiem Bauskā uzvaras ielā 23, pagaidām zināms nav. Arī iedzīvotāji neizpratnē. Nē, es nezinu nekā. Es taisni pati brīnījos, kad tas piemineklis nav. Es domāju, ka viņš vispār paņemts nozistē. Vēl nejauts, kaut gan es te pat arī dzīvoju. Cilvēkiem nav ko darīt. Katram savi uzskati, katrs par, kā teikt, dzīvo savā vidē. Domes deputāts un vēsturnieks Raitis Ābelnieks var izvirzīt vienu savu versiju par notikušo. Prokremliski noskaņotas personas nav skaidrs, vai tie ir šeit Bauskas novadā dzīvojoši vai atbraukuši viesturnējā no Rīgas vai no kādas citas vietas. Es drīzāk nosvērtos pa versiju, kad tie ir viesturnējā ieradušies. Visticamāk, vandāļi jau gatavojušies šim noziegumam iepriekš. Var saprast, kad arī iepriekš viņi ir veikuši šīs vietas izpēti, ka te tiešā tuvumā neatrodās videokamera un sagatavojušies, ja tur 50 metru gara trose ir bijusi un atstāta vēl nozieguma vietā. Iespējams, ka metāla trose, ar kuru piemineklis gāsts, tika vilkta ar rokas vinču no Mēmeles upes krasta puses. Piemineklis būtiski nav cietis, un Bauskas novada dome solās pieminekli uzstādīt atpakaļ. Tikmēr policija ir ierosinājusi krimināllietu un uzsākusi izmeklēšanu. Esam uzsākuši kriminālu procesu pēc krimināla likuma 20. Nodaļas, tātad noziedzīgiem nodarījumiem pret vispārējo drošību un sabiedrisko kārtību. Šobrīd ir izmeklēšanai vairākas versijas, bet pašlaik aizdomās turētais vēl nav. Sadarbībā ar pašvaldības policijas sniegtu atbalstu esam ieguvuši vairākus video ierakstus, kur šobrīd tiek apskatīti. 2012. Gadā šis piemineklis uzstādīts pret ziedojumiem, pieminot 1944. Gada jūlija aizstāvju cīņu par Bausku. Pieminekļa iniciators bija Imants Zeltiņš. Viņš bija šo cīņu dalībnieks, kara invalīds, viņš arī aizstāvot Bausku bija zaudējis abām rokām delnas arī. Un viņš gribēja uzlikt pieminekli par piemiņu saviem cīņu biedriem. Pašvaldība cer, ka vainīgie tiks atrasti un sola pieminekli uzstādīt, kā tas bija iepriekš, tikai labāk to nostiprinot. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.